Hei, labrīt! Labrīt un labdien! Brīvdienas pagājušas, pirmdienas diena, jauns nedēļas sākums. Un uztaisīsim mazu apskatu ar jautājumu, ko tu darīji brīvdienās? Pastāstīšu par sevi. Par cik es vācu budžeta klases strībam, visādus aparātiņus, kameriņus un tā, visu mēģinu nopirkt lietot un nepērkt neko jaunu. Tad, nu, bija tāda lieta, kāda sēdēja reklāmā, attaisīja vaļā reklāmu un skatos, kad ir mikserpults bija vajadzīgi, lai strīmiņam pieslēgtu mikrofonu, vispārējo, to jūs visi zinat, nav jāstāst. Tā ir pults, lūk, kur ir pults, lūk, kur ir mikserpults, tāda viņa izskatās. Viss būtu labi, ar vienu noteikumu, ja viņa strādātu. Tātad, ko mēs darījām? Mēs attaisījām reklāmiņu un... Un ko mēs ieraudzījām? Tā, sekundīti. Ko mēs ieraudzījām? Mēs ieraudzījām šādu te bildi. USB Behringers pārdodās pa 80 eiro. Reku, brīnumdara telefonu numuriņš 20070226. Pultiņi ir ar USB interfejs, kas man bija ļoti svarīgi. Vot tāda lietiņa, tā ir, reku, divas bildes pat bija. Otra bilde bija šitam te. Nē, tā ir tā pati, laikam. Labi, nu, nav svarīgi. Behringers 1024. Models USB varat ieguglēt lētākais no 155 eiro maksā. Ok. Tātad, es zvanu viņam, vai ne? Es viņam zvanu. Pagriezīsim mūziku klusāk. Tātad, es viņam zvanu. Klausamies. Kāda precīzi atrasīta? Būs spaiņa viela. Tad viņi ir... Ir pierakstīšu navigātorā, iemetīšu žasāk, tu viņu paklietojies? Nā, es viņu, principā, tikai tā esmu ieslēdzis, paskatījies un... Nu, vienkārši draugam viņš bija, viņam viņa nevajadzēja, viņš viņu atdeva man un... Tā kā es vairāk ar mūziku ņemos, bet, nu, nā, man pašam ir klavieris un es vienkārši... Maestro! Pieliek un tas ir, principā, dotajā brīdī tas, kas man ir vajadzīgs un... Man papildus nekā teikitējums nav arī, ko izmantot, nu, man viņš tā arī liekas tāds. Sapratu, saki tādu lietu, viņai fona trosnes liels ir? Vai tu tā ne, vai ne, tā viņi tur klausījies, kas ko? Es viņu tā baigi neesmu klausījies, tie godīgi sākot, es, nu, kāds tehniskajās tajās lietās vispār neesmu baigi zinoši. Bet šansē, visi tie potenciumi, bet visu nekas nekrašķu, visu normāli, ja? Jā, visu strādā, es viņu ieslēdu, visu strādā. Ok, tad es piebraucu. Kas ir? Jā, skatoties, paņemt kaut ko līdzi. Nē, nu tu tāpat, tad nav jēguņi tur, es tāpat tur uzreiz neko neizpotīšu ar sauruņai, un tur ja strādā, tas strādā, nu viss. Skaidrs, tad es paiek dielu. Ok. Ja nemaldos bēs, nu tā iela ir īsa, kad būsiet klāt. Tas bija aiz valdločiem, vai ne? Jā, tieši aiz valdločiem, tur aiz tam noliktavām jaunajām, kas ir... Es te patāc no Zietniekalna, esmu tā kā aiz īsa. Aha, skaidrs, labi. Jā, labi, tiek viedīši. Jā, nu mēs satikāmies, kā jau jūs saprotat, ja pulsa ir pie manī. Tātad. Aizpelcis pie viņa, normāls džeks pa lielam, normāls likās džeks, varbūt gados jaunāks pa manīm, bet tas lietas būtību nemaina. Normāls čoks, pastāvējām, pamiņājāmies, papļāpājām, paspiedām viens otram rokas, vēlreiz pārjautājām, vai viss strādā. Jā, viss strādā, viss ir super. Viņš šo pieslēdz klāt mikrofonu un tā viņš ir nopirkt savu, kā sauc to, tim, kur ar pogām močī. Nezinu, kā to sauc. Visas ot kārtībā, viss super, vēl nāca līdz orģinālā kaste, viņam vēl tur tādu stiprinājumu orģinālu metālu plāstis nāca līdz, nu likās, ka nu viss forši vienkārši nelietot. Vizuāli neko neredzēja tādu sliktu, kas varētu būt, nu tad atbrauc mājās, davai, nu patestēsim, pieslēgsim, nu
Arī tāds video man ir tikai sliktā kvalitāte, atvainojos, bet tas ir labāk nekā nekāds, vai ne? Parādīšu jums video. Nu, pulss strādā, jā, pulss strādā. Lampiņas deg, lampiņas ieslēdzās, viss ir kārtībā. Tikai kaut kas skaļi bišķi nav. Skatās. Tie nav basi, ja kas tie nav basi, visu laiku tāda aizrījusies tā pulsa. Viņi ir dabūjis kaut elektrošoku vai sadegusi vai... Nu, nestrādā, viņai pastiprinātā nestrādā. O, šitā strādā. Šitas saucās strādā puls. Vai ne? Tas skaitās strādā puls. Tu pārdod pulti. Kas, es saprotu, zini kā, var gadīties, ka nestrādā, teiksim, tur viens audio celiņš vai mikrofonu celiņš. Okei. Tu nezināji, tu nepārbaudīji. Bet kā tu vari apgalvot, ka tu esi pieslēgts mikrofonu klāt, tu mazais ķiņķēzi, ka tu esi pa viņu, tu to pultas lietojis, tu nevari viņu lietot, viņu neskan tā pults. Es nesaprotu, tu esi tāds bada cietējis, tu esi mirsti badā. Mani tie 50 eiro, pats, kā mēs sarunājām to pultu, mani nabagāk nepadarīs, bet tu to vecīt tā nauda tevi bagātāk ar nepadarīs. Visdrīzāk tu viņu tagad es jau nodzēršu, iztērēšu, bet es tev tāpat meklēšu rokā, ja tu skatiešu to klipiņu. Tā kā, nu stulbi, nu, vienkārši braucu, iztērēju savu laiku, iztērēju savu naudu un uzrāvos uz konkrētu krāpnieku. Nu, es pat nebiju domājis īsti, kad mūsu laikos vēl pastāv šitā te pamuļķie, es nezinu, kā viņus saukt, lai uz viņiem nelamātos. Nu, tas ir... Vienkārši iznes ārā un iesvērē. Nu tālāk lieta sekojoša, protams, ka es viņam atbraucu mājās, loģiski, ka es viņam zvanu, ka es viņam mēģinu viņu sazvanīt viņu nevar, protams, aizsūtīju viņam izziņu, ja izziņa ir šitāda. Es viņam uzrakstīju čau vecīt, nav tā pulca laba, blablabla, tad es viņam vecīt pasauli pārāk maza. Lai tādu metienu taisītu, tad pulci 97 nestrādājoši, tā neies cauri. Un vēl pašā vakarā es ņem aizrakstību, vai viņš negribu manī normāli sazināties. Nu, atbildes no viņa nav vispār nekādas. Atbildes viņam nav vispār nekādas, mēs viņam varam provēt arī tūlīt pazvanīt. Ja varbūt vakar tērēja 50 eiro un vairs nebija, kā saka, pie dzīvības. Bet diez vai. Bet, ja viņš domā, ka es tā tik vienkārši atciešos, tā tas nebūs. Eku, zvanīsim. Aizņemts laikam strādā. Mums ir tā draugi. Rezumē kāds. Es stipri nepārdzīvoju pa to pulti. Nepārdzīvojas pa tiem sūda 50 eiro. Es viņu aizvedīšu uz remontdarbnīcu. Mēģināšu sataisīt. Ja pa sakarīgu naudu reizi sataisīts, viņu sataisīšu. Ja nevarēs viņu sataisīts, viņu iemetīšu miskastē. Es viņu pārdot tālāk nevaru. Nestrādājošu. Ja nestrādāt kaut kāds potenciometriņš, ja viens vai nu, kaut kāda maza daļiņa, labi, bet viņa nestrādā viss priekšpastiprinātājs vai kas, nu viņa nepastiprina skaņu, viņa kropļo skaņu, viņa ir nodzīvojusi savu, viss, viņa beigt. Man tādu pulti atnes ar visu kasti un teica, ņem, lieto, strādā, viss baigi labi, pārdot jau nelieto. Tā kā, uzmantoties veči, jā. Kāpēc veči, arī meitenes, sievietes, visi skatītāji. Ja pērkat kaut ko SS,
obligāti tikai pārbaudi. Vienalga, kāds cilvēks izskatās. Vai viņš smaida, vai viņš lēkā, vai viņš jums stāsta pie žoku un jums liekas, ka baigi normāls, viņš jau tiešām neko nesmērēs. Vienmēr pārbaudiet, vienmēr pārbaudiet. Līdz nākamajam video. Čau!